Re, viss ēters ir te! Tikai dažas stundas pēc Krievijas iebrukuma Ukrainā šorīt pie Krievijas vēstniecības Rīgā notika atbalsta pikets Ukrainai. Pikets pulcēja ap 500 dalībnieku, un tajā tika atskaņotas ukraiņu dziesmas. Arī protestētāji tur ir pašlaik. Mēs arī pieslēdzamies notikuma vietai, kur atrodas mūsu kolēģa Madara Līcīte. Sveiki, Madara! Sveiki, Madara! Vārds tev! Labdien, kolēģi, labdien, skatītāji. Jā, šobrīd atrodos pie Krievijas vēstniecības Rīgā, Rīgas centrā, un jāatzīst, ka šeit ir krietni vairāk cilvēku kā rītu pusē, lai arī pikets paredzēts tikai pulksten 17. Cilvēki nāk un aprunāsimies ar dažiem. Piebildīšu vēl arī garām braucošās mašīnas, ik pa laikam signalizē tādējādi paužot savu atbalstu šeit notiekošajam piketam. Un mums sarunai pievienojas Strādiņu universitātes mācības prāks Māris Anģanis. Labdien, un kādēļ jūs atnācāt? Labdien, ir jāpauž nostāja. Viens ir, protams, arī man un citiem komentēt kolēģiem, kas ir jānāk un jādēg vismaz tik daudz, lai parādītu attieksmi pret notiekošo. Un aicinu arī citu cilvēku pievienoties. Kas Jā. Ir viena diena Ukraina, nākamā tā var būt Latvija vai kā cits kaimiņš. Un kādēļ jūs atnācāt? Nu, tieši šo pašu iemeslu pēc, tāpēc, ka no rīta pamosties un uzzināt, kad Eiropā ir sācies karš, nu, tas nav ļoti patīkama ziņa un par šo kaut kādā veidā ir jāvēršās, cik nu tas ir mums spēkos, protams. Kāds bija jūs izjūtas šorīt no rīta dzirdot, ka ir sācies karš? Nu, arī ar visu to, kas ļoti citīgi sekoja līdzi notikumiem un nu, bija neticības sajūta, ka kaut kas tāds varētu notikt, jo nu, Krievija varēja izvēlēties daudz citas līdzekļus. Nu, faktiski jau ar tiem soļiem, kas bija veikti, jau Krievija bija apturējusi Ukrainas virzību uz rietumiem, nu, lielā mērā pielikt kāju priekšā. Nu, tas nebija vajadzīgs, tas bija pilnīgi neloģiski. Nu, tāds solis ir sperts un tas daudzajādā ziņā šokējoši un būtībā ir viena no briesmīgākajām attīstībām nozīmīgi pēdējo 30 gadu laikā un arī pēc otrā pasaules kara. To nevajadzētu nozīmēt pa maz, nu, piešķirt nozīmi par mažu šiem notikumam. Jūs varat, cik droši mēs varam justies šeit Latvijā? Nu, pagaidām cerams, ka mēs varam justies droši, tāpēc, ka, nu, galā mēs šobrīd vēl joprojām esam NATO, tā teikt, ietvaros, un es ceru, ka tas mūs sargā šobrīd. Jā, un es piebildīšu arī, ka es aprunājos arī ar šeit sanākušajiem cilvēkiem. Pirms brīža šeit ir cilvēki, kuriem piederīgie dzīvo Ukrainā, kuriem mātes un tēvi tur ir palikuši. Un arī šeit ir bija arī vairāk Krievijas pilsoņi, kuri arī pauda dziļu nožēlu par to, kas ir noticis. Bet plašāk mūs tālāk, jo es viņu izlaidu mūsu kolēģi vārds jums.